Re, viss ēters ir te! Nu, redz, es izdomāju Sigurdu nomainīt pret Reini, bet īstenībā iemesls tam ir tas, ka Zaķusalā ir ieradušies citi zēni, un Sigurds ir aizgājis apstīties, kas tie pa citiem zēniem šeit ir. Sigurd? Jā, labrīt, Karīne, es tiešām esmu... Labrīt, Karīne! Es esmu tiešām saticis citus zēnus šeit pat pie Zaķusalas ēkas, jo kāpēc ne? Šodien citi zēni izdod savu debijas albumu ar nosaukumu Suņi iziet ielās, un to piesaka ar visām jaudīgu singlu un dziesmas nosaukums Limuzīnas uz krīta. Labrīt, es redzu, ka... Labrīt, svāki! Beidzot, albums ir gaisā, suņi iziet ielās, vūū! Un limuzīns uz krīta, un viss notiek, un mēs esam super priecīgi, un paskaties, Toms aizmirst pat jaku šodien paņemt līdzi. Tomam tāds vēsāks rīts šorīt, bet tiešām debijas albums izdots. Nu, vispār, cik ilgā laikā ir taps šis albums, jo tomēr darbojoties salīdzinoši neilgu laiku uz skatuves, nu tas tāds ātrs skrējiens laikam ir, bet materiāls jau bagātīgs. Jā, un ir lietas, kuras jādara ātri, un ir lietas, kuras jādara lēni, un albums mums nāca samērā ātri patiesībā, bet laikam pats svarīgākais, kas jāsaka, mēs ļoti ilgi fotografējam visas tās 14 bildes, kas ir albumā, nu, lai varētu parādīt visas tās albuma bildes, jā. Redzat, tur visādas smugas bildes ir un viss kaut kas vēl ir, un tad tur ir 14 dziesmas arī un viss kaut kas, un ziniet kā, ir nenormāls prieks šodien ir svētki mums, un cerams, ka būs svētki arī tiem, kas klausīsies. 14 dziesmas, tas tiešām ir nu, daudz. Jā, mēs uzrakstījām 70 albumam, bet izlaidām tikai 14. Šoreiz tikai 14. Jā, tu šoreiz tikai 14. Bet rītdien būs vēl viens albums, tiekamies rītdien vēlreiz. Jā. Esmu brīnišķīgi. Jā, bet šis albums tiek pieteikts ar citu dziesmas Limuzīnas uz krītā. Kāpēc tieši šis, teiksim, šī dziesma izvēlēta kā pieteikums jaunajam albumam? Šī dziesma ir smukākā, manuprāt. Ā, tāpēc. Tik vienkārši, ja? Nu, bet loģiski. Tā kā ir jāizvēlas, mums gribējās izvēlēties kaut ko tādu, kas raksturo visu albumu, un Limuzīnas uz krīta, manuprāt, šitajā laikā, tieši tagad, kad jāsēž mājās, atnesīs ballīt mājās katram cilvēkam. Tā kā tas pats svarīgākais. Jā, fragments šobrīd no jaunā klipa skatītāji redz arī savos ekrānos. Nu, tu teici, tiekamies rītā, nezinu, bet par tiem turpmākajiem plāniem citiem zēniem, kā tie šobrīd izskatās no tādā muzikālajā apvārsnī. Iedvarām. Sēdēsim mājās kā vispārē, bet rakstīsim daudz jaunu mūziku. Tieši tā, un tādi lielie plāni, nu, principā, jā, tāda revolūcija Latvijas mūzikā. Skatīsimies, kā aizies. Bet man patīk šis atbildīgs plāns, radoši, turpināt strādāt, neskatoties uz ierobežojumiem, un tad jau mēs, noteikti, arī varam to muzikālo uz tam baudīt nedaudz vēlāk. Šobrīd gan skatītāji nedaudz vēl paklausāmies šo dziesmu un video. Bet nedēļas nogalēs, sorry, esmu dzīvnieks Mīlīgāks kā surikāts Barons, aristokrāts un huligāns Pirmais kandidāts Hype, hiperbalvs, negaidīties uzvarētājs Pēdējā pagalē un deju grīdzes spridzinātājs Es esmu smidzinātājs, katrs ballīts iekarotājs Ej! Nu ko, citi zēni šeit ļoti atraktīvi, kā vienmēr dejojoši, atraktīvi, krāsaini, spoži. Tiešām paldies šorīt par sarunu, paldies par albumu, paldies par jauno dziesmu prezentāciju. Un, nu tad tiekamies rīt un citas reizes sarunāts. Tieši tā, čau, klausamies albumu! Sarunāts! Tādi bija citi zēni.